Pagājis! Pagājis aptuveni mēnesis kopš 59 jauniešu ādažu militārajā bāzē uzsāka valsts aizsardzības dienesta kursu. Visiem viņiem priekšā vēl 10 mēnešu ilgas apmācības. Šodien ir trešā diena pēc kārtas, kad mums ir kaujas šaušanas nodarbības. Un šodien ir tāda kā mazā ieskaita viņiem. Daudz no jauniešiem pirmo reizi mūžā šauj ar īstu ieroci. Šodien jātrāp mērķī no 100 metru distances. Jaunieši stāsta, kāpēc pieteikušies valsts aizsardzības dienestam. Celties! Es nebiju sācis studēt, un es sapratu, ka man būs daudz brīvā laika. Pietam, es nekur nestrādāju, tāpēc man bija ļoti daudz brīvā laika. Es sapratu, ka disciplīna un fiziskās aktivitātes noteikti noderēs, lai varētu savu dienu kaut kā padarīt normāli. Man kopš, kad 13-14 gadiem, jau bija tā sapratne, ka es kā pilsonis savam valstam gribu darīt labi. Un viens no aspektiem ir, ja ar valstīm kaut kas notiek sliktais, lai es šo savu valsti var aizstāvēt. Starp 59 jauniešiem arī viena meitene. Man viss, kas saistīts ar Latviju, patriotismas viss, man ļoti patīk, arī aizrauj. Un es esmu par savu valsti, jā. Man ļoti grūti nav, kā nekā visu savu dzīvi esmu dzīvojis ar brāli kopā. Tāpēc neviens man te neabižo, visi galvenais atbalsta un arī dzenus priekšu. Jaunieši stāsta, kas viņiem pirmā mēneša laikā nodarbībās visvairāk ir paticis. Šaušana, tas es varētu patikt. Arī bija mežs uz trijām dienām. Bija interesanti, bija grūti. Kad tu esi ar saviem nodaļas biedriem mežā, jums jāsavilk to telti, tā tālāk tas ir tas sajūta, kur tu nevar sēst nekur dzīvē. Riedam! Visvairāk man noteikti patīk brokastis. Tur vienmēr, gandrīz vienmēr dod jogurtiņu. Un šeit ir ļoti laba ēdināšana. Arī kompānija ir diezgan laba socializēties ar foršu. Runājot par šaušanas nodarbībām, ar katru dienu ir vērojams progress. Jau labāk. Pirmās dienas, protams, bija novērojams manām stress, jo pirmo reizi ar kaujas munīciju, ja, viņam jau tik mācīts un stāstīts, kas tas tāds ir, ja, ar ko viņiem rēķināties. Un, protams, pirmās dienās bija novērojams, kad nedaudz aizmirsās viss, kas pirms tam bija mācīts, ja, tīri uz to stresa fona un pavisam kaut kas jauns. Bet šodien pēc divām izšautām dienām un trešajā dienā jau ir apraduši ar kaujas munīciju, ar troksni un vingrinājumiem un jau daudz raitāk un daudz labāk viss notiek. Daļa no jauniešiem pēc pirmā mēneša dienestā jau sapratuši, ka savu turpmāko dzīvi varētu saistīt ar militāro sfēru. Es domāju, ka es palikšu profesionālajā dienestā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.